Laikā, kad paši cītīgākie lauku censoņi, mūsu zemnieki, var beidzot atvilkt elpu un gatavoties nākamajam darba cēlienam pavasarī, Dagdas novada pašvaldība un citi sadarbības partneris veica novada veiksmīgākos lauksaimniekus no jau tradicionālās lauksaimnieku balles ietveros. Dagdas novada ir diezgan daudz zemnieku un spēcīgi zemnieki, un piemēra saimniecības diezgan spēcīgas. Un mūsu novadā, pateiksim tā, jau tradīcija sen ir ieviesusies, ja? Bet, pateiksim tā, un paši zemnieki, gan iedzīvotāji, grib, lai tā tradīcija norisinās. Pateiksim, zemnieki ir pelnījuši, it sevišķi šogad, un, pateiksim, ar to pēc tā sūrā grūtā darba, kas viņiem ir arī jābūt kaut kādai atslodzē. Šogad svinīgajai noskaņai gan pievienojas arī pa kādai skumju vēsmai lietainā rudens dēļ, kas daudzviet Latvijā un sevišķi Latgalē nesa sev līdzi lielus postījumus. Laika apstākļi šogad skāruši visas saimniekošanas nozeres. Šogad bija ļoti tāds sarežģīts gads, ka, kā zinām, ļoti bija daudz nokrišņo, lietus lija, un tas ietekmēja arī medus ražu. Nospēlēja lomu tā, cik es tā uzskatu, no savas pieredzes, ka bija, kuriem bija sējumi, sasēti nektāraugi, tie ievāca diezgan nesliktu ražu. Īstenībā bija problēmas ar siena savākšanu, un nu, tas jau vēl būtu tā, bet pēc tam arī ar pļavām, jo ganības bija katastrofālā stāvoklī, un nezinu, kā tā zāle būs saglabājusies nākošam gadam īstenībā. Viss ir izmīcīts. Bet vai jūsuprāt, Dagdas novada zemnieki par to skumst? Nē. Latgalieši ir stipra un sīksta tauta, un arī vietējie saimnieki uz nākotni skatās ar cerību un pārliecību uz labāko. Tādi pasākumi kā lauksaimnieku balle arī ir iespēja savā starpā komunicējot risināt kopīgās problēmas. Viss jau aiz muguras. Mēs jau cenšamies domāt par pavasari vairāk nekā par to, kas bija. Būs daudz grūtāk. Ziemā jau man vispār neviena hektāra nav, diemžēl. Būs tur karsti pavasarī. Nu, līdz ar to rudenī būs mazākas tas ražas, nu un tā tālāk. Nu, ko darīt? Nu, nezinu, nu ko. Jācinās kaut kā tur, pret to dabu grūti. Nu, jāpielāgojas, varbūt tur tehnikas trūkums, vēl kaut ko. Nu, pie tā jāpastrādā. Projektiņus tagad rakstīsim vēl. Nu, noskaņojums normāls. Skatīsimies, nākošais gads rādīs, tad jau varēs domāt. Tas ir svarīgi, un ir svarīgi satikties vienam ar otru, uzzināt, kas notiek apkārtnē. Teiksim, vienas nozares pārstāvjiem ir interesanti parunāties vienam ar otru, zināt, kas notiek tirgu, uz kurien labāk pārdot, kam labāk pārdot, kādas ir cenas. Tas ir svarīgi. Mums ir vairāki zemnieki, kuriem ir tūkstošos hektāru platības. Un, nu, šogad, protams, ir grūti, bet mums viss ir tā riktīgi, pa lielam notiek. Lauksaimnieku ballē Latvijas ministra prezidenta padomnieks un Krāslavas novada domes priekšsēdētājs Gunārs Upinieks minēja, ka šobrīd palīdzība lauksaimniekiem tiek sniegta augstākajos iespējamajos apmēros. Un arī to, ka, protams, vienmēr var būt labāk, bet viena laimes formula neeksistē. Un viņš ir pārliecināts, ka Dagdas novads ar saviem stiprajiem zemes kopējiem noteikti izturēs visus pārbaudījumus.